12. janvārī Daugavpils teātrī tika godināti 2016. gada labākie sportisti. Šeit norisinājās titula sporta laureāts ieguvēja apbalvošanas ceremonija. Sportisti un viņu treneri, veselas komandas un klubi, sporta žurnālisti un skolotāji pretendēja uz laureāta titulu 18 nominācijās. Pretendentus izvirzīja paši pilsētnieki, tomēr galīgo lēmumu pieņēma komisijas locekļi, kura sastāvā bija gan sportisti, gan sabiedrisko organizāciju un pašvaldības pārstāvi. Kopumā tika saņemti 42 pieteikumi. Vispopulārākās nominācijas bija gada sportists, gada sportiste un gada komanda. Un tad arī komisija visus pieteikumus izvērtēja. Balsojot sociālajos tīklos, pilsētnieki izvēlējās gada populārāku sportistu. Par to kļuva daļslidotājs Denis Vasiļjevs, Sudraba medaļas ieguvējs jaunatnes olimpiādē. Balsošana notika jau sociālajos tīklos Facebookā. Īstenībā balsošana notika arī ļoti, ļoti veiksmīgi. Un kopumā mēs saņemam vairāk nekā 4000 balsīs, un tie mūsu balsotāji bija ne tikai no Daugavpils pilsētas, bet arī no citām Latvijas pilsētām, un arī no citām valstīm un no citiem kontinentiem. Tā varam pateikt, ka tiešām mūsu sportisti popularizē Daugavpils vārdu arī ārpus mūsu mīļas pilsētas. Laureātu sveica pilsētas mērs Jānis Lāčplēsis, kurš pateicās sportistiem par to, ka viņi ar aizrautību dara savu darbu un pastāstīja par sporta un veselīga dzīvesveida infrastruktūras attīstības plāniem. Mēs esam sākuši kopā ar mūsu partneriem valdībā strādāt pie vieglatlētikas manēžas, multifunkcionālas manēžas, projektēšanas un būvniecības, kas varētu kļūt par lielu sporta centra objektu mūsu, ne tikai mūsu pilsētā, bet arī reģionā. Mēs strādāsim pie jaunā kartinga, kartodroma būvēšanas, mēs strādāsim pie stropu baseina, 50 metrīga atjaunošanas un arī domāsim par slēgto tenisa kortu halli. Būs arī citi objekti, sākot ar tādiem varbūt lokālā vairāk nozīmes, tā kā boksa kluba, telpu renovācija, un strādāsim un modernizēsim arī pārējos mūsu sporta objektus. Par gadu labāko sportistu atzīts cīkstonis Nikita Masjuks, kurš Eiropas čempionātā grieķu romiešu cīņā ieguva 5. vietu. Gada labākā sportistes titulu pelnīti ieguva Eiropas čempioni Rio olimpiādas dalībniece Anastasija Grigorjeva. Svarīga loma mūsu cīkstoņu nopelnos ir arī Daugavpils pašvaldībai. Olimpieši norāda, ka pilsētā ir radīti visi nepieciešami apstākļi cīņas treniņiem. Tas ir diezgan labs līmenis, un vislabākā zāle tieši priekš sieviešu cīņas ir tieši olimpiskajā centrā. Ceļš uz lielo sportu sākas jau skolas laikā. Galveno lomu tajā spēlē sporta skolotāji. Pelnītos apbalvojums un titulu labākais sporta skolotājs iego Sergejs Smirnovs un Anita Vilcāne. Netika aizmirsti arī sporta veterāni Ludmila Ņefjodova-Volkova un Vladimirs Golubevs. Tika apbalvoti arī paraolimpieši Eduards Pupelis un Žanna Švecskovska. Piemiņas balvas un pateicības rakstus saņēma 32 sportisti. Sporta klubs Lokomotīve saņēma balvu nominācijā gada komanda.